klausies, nu nav vēl aizvien tā sajūta, ka vajag kaut ko tādu realizēt. Tad, kad mēs ar Aivi precējāmies, tad es viņam teicu, ka nu, tu zini, ka kaut kad, ja man gribēsies, es aizbraukšu. Un tad viņš man teica, labi, es braukšu tev līdzi, ja tā vajadzēs. Bet, laikam, tas top krāns ir tajā brīdī, ka piedzimst bērniņš. Un tad es tā kā saprotu, ka īsti, nu tā kā es taču nevarētu vairs pamest tagad Adeli un kaut kur aizskriet. Un laikam es to domu esmu tā nokušinājusi sevī. Bet galvenais iemesls, kāpēc tu neaizbrauci uz Āfriku, ne jau tāpēc, ka tētis bija pretis. Jā. Bet tāpēc, ka tu satiki savu mīļoto vīrieti. Jā, Aivi. Aivi. Tieši tā, tāds arī bija, un tas vispār bija šausmīgi zīmīgi, un man tiešām liekas, ka domā to, ko tu runā, un domā, ko tu izkliedzi skaļi pasaulē, jo es atceros, ka nu, man bija kaut kāds viens arī tāds konflikts par tieši šo tēmu ar mammu, un viņa man dusmās kliedza, ka vai ir kaut kas tāds, kas varētu atrunāt tevi no šīs trakās idejas, un es atceros, ka es tā kā atcirtu, teicu, jā, ja es iemīlētos, tad es nekur nebraukt, bet nu tā kā vispār neviena acīs netaisījos iemīlēties, nebija pat neviens noskatīts. Un pēc diviem mēnešiem es iepazinos ar Aivi, kosmosu sadzirdēju. Mamma varbūt sveces nedzināt. Lai nāk kavalieris. Jā. Bet kāpēc jūs nevarējāt, piemēram, kopā braukt? Jo tas, redz, bija mans sapnis, un es tā nedarītu, ka es uz saviem sapņiem spiestu pašrealizēties otram. Un viņš man to arī tā godīgi turēs pateica, ka labi, brauc, bet nu, es tiešām nesauku, kas tev tagad sagaidīšu, jo mēs bijām tikko iepazinušies. Un mēs bijām divas, trīs mēnešus kopā, un viņš man tiešām to arī skaidri pateica, ka visādi būtu. Viņš nesauka, jā, jā, un tad es domāju, nu labi. Jūs jau abi bijāt super jauni, cik jums bija gadi? Jā, man 18. bija 18 gadi. Jā, Aivim bija 22, tā kā mēs bijām tiešām pilnīgi jaunieši. Un tad es iestājos žurnālistos. Jā, tad es sapratu, ka es palieku šeit un nobāzēju. Bet klausies, viņš tik spēcīgi tev ietekmē, tad tevī bija jābūt lielai pārliecībai, ka tas ir tas īstais čalis, Klau, lai savam sapnim pateiktu nē. Jā, ne, tā tiešām bija ļoti tāda strauja iemīlēšanās. Un es tiešām arī atskatoties to var pateikt, ka es biju nu, pilnībā ar rozā brillēm, un es biju gatava, man liekas, attiekties no jebkā. Ne tikai no Āfrikas. Jā. Cik ilgs bija šis rozā brīļu periods? Savā ziņā viņš īstenībā turpinās joprojām. Mums tu daļ būs 10 gadi, kas man šķiet, ka ir tāds labs atskaits. Sveicam, sveicam. Tu tiešām gribi teikt, ka tas brīļu periods ir tieši tāds pats kā pašā sākumā. Nē, tieši tāds pats viņš noties. Viņš noteikti nav. Elīna sāks viņš beidzās, ar savām brillēm. Nē, viņš nav. Viņš beidzās pie pirmā tāda konflikta. Mēs sākam ļoti ātri dzīvot kopā un es atceros, ka bija tā pirmā reize, kad, nu, kad es mazgāju veļu un es atceros, ka es lieku veļas mašīnā Aivi zeķus. Un man ir tie 18 gadi un tā kā, nu, tikko tās attiecības, man liekas, tā. Tagad šitā būs tā dzīve. Kā,